Pērn aizsaulē aizgājušā latviešu arhitekta Gunārā Birkerta iecere par nākotnes namu garšu piebūvi monolītajai okupācijas muzeja ēkai beidzot sākusi īstenoties. Gadu no gada atliktais projekta beigu datums noierakstīts līgumā un domājams ir tikpat stabils kā šodien ēkas pamatos iemūrētā kapsula ar vēstījumu nākamajām paudzēm. Vairāk stāsta Anita Bērtule. Skici ar gaiša granīta piebūvi okupācijas muzeja ēkai Gunārs Birkerts Latvijai dāvināja jau pirms 17 gadiem. Tomēr projekta īstenošana gan tehniski iemeslu, gan atsevišķas arhitektu grupas iebilduma dēļ atlikta tik ilgi, ka pats autors nākotnes nama dzimšanas brīdi tā arī nesagaidīja. Gunārs Birkerts, viņš saulē un nezināmais kapsuls atvērāja. Okupācijas muzeja biedrības vadītājs pirms kapsulas iemūrēšanas pauda cerību, ka tā neviena netraucēta ēkas pamatos dusēs vēl ilgi. Bet, kad reiz atkal ieraudzīs dienas gaismu, atradēja tajā paslēptos vēstījumus un arī tūkstošu nākotnes nama ziedotāju vārdus mācēs izlasīt paši, bez tulka. Kapsula iemūrēta zem muzeja gaišās daļas nākotnes nama pagrabā, kur atradīsies muzeja krājums. Virstā par ziedotāju līdzekļiem tiks iekārtota ekspozīcija, kas saturiski plānota tikpat gaiša un cerību pilna, kādu Birkerts iecerējis nākotnes nama ēku. Brīvības atgūšana ir dziesmotā revolūcija, Baltijas ceļš. Viss ir brīvs, viss ir jauki, bet atkal skatāmies atpakaļ, to varēs tad darīt no iekšējo balkona, kad ir tomēr šī te tumšā daļa. Un tā ēka pati vien kopas visu šo simbolizēs. Mēs esam tik ilgi gaidījuši, un tagad nu jāsaņo visu spēku, lai mēs varētu stikla kalnā uzkāpt un šo ēku piepildīt ar saturu un dot nākošajiem paudzēm. 5 miljonus vērtais līgums par nākotnes nama celtniecību noslēgts ar SIAS konto būvi, kam projekts jārealizē gada laikā. Aneta Bērtulīna Sivans, Latvijas televīzija.